Ar 1. septembri Rikšēles privātā pirmskola Piparinams skolas gaitām sākusi gatavot 49 bērnus. Mazie apmeklētāji jaunajā vidē jau iejutušies, ar sportiskām aktivitātēm pavadījuši tēvu dienu un uzņēmuši viesus, Rikšēles noda pašvaldības pārstāvjus. Ir patīkami redzēt, ka mūsu deputātiem interesē, kas tad notiekās Rikšķelē, kas notiek izglītības iestādēs. Un mums ir liels prieks parādīt, kā mēs esam divu gadu laikā izauguši, ko mēs esam jauni ieviesuši. Un kad deputāti var arī izvērtēt, vai mēs tiešām to esam padarījuši paši. Un kas vispār notiek Ķiparnamā ieraudzīt? Privātajā medarzim, teiksim, ir ierobežot bērnu skaits, ko viņi var pieņemt, jo telpiņas viņam vairāk fiziski neatļauj uzņemt. Bet, apsakojot šos abas bērnu dārziņas, mēs esam patīkam pārsteigti par šo ieguldīto darbu, ko var redzēt, ko pedagogi tur ieguldījuši, materiālo bāzi. Es domāju, ka mums pirmskolas bērniņi ir nodrošināti. Ķiparnams ir viena no divām privātajām pirmskolas izglītības iestādēm Rikšēles novadā. Bērndārzā pieejama smilšu terapija, mācību darbā tiek izmantota Montessori programma. Sliktākas demogrāfiskās situācijas gadījumā Ķiparnams pārorientētos uz jaunām programmām un piesaistot speciālistus veikt apmācību bērniem ar īpašām vajadzībām. Man ar lielu prieku jāsacina, ka Rikšķelē šī tendence ir pozitīva, ka bērniņi mums ir, ka mums Rikšķelē nāk jaunas ģimenes dzīvot, un es domāju, mūsu nākotne ir mūsu rokās, jo mēs šo te pamatu tā kā nodrošinām. Par darba trūkumu vismaz tuvākajos pāris gados pirmskolas apmācības iestādes var neuztraukties. 2010. Gadā Rikšēles novadā reģistrēta 79 jaundzimušie, bet šī gada 8. mēnešos rikšķeliešu pulks audzis par 61 bērnu. Mums ir rinda uz pirmskolas izglītības iestādi, un tur tad ir doma, ka varētu daļai šo rindas jautājumu atrisināt tīnuši bērndārs, kas tiks atvērts nākamā gada aprīlī, cerams. Tad skatīsimies, jo pašvaldība domā arī par iespējamo bērndārs elgšanos. Šobrīd izglītība Rikšēles vidusskolā un Tīnoša pamatskolā iegūst 765 skolēni, no tiem 94 pirmklasnieki. Pēc skolu un bērndārza apsakošanas pašvaldības pārstāvji atzīst. Iestādes ir labā stāvoklī un atliek tikai strādāt. Dāca Trabocka, Zanda Treško, Ogres televīzija.